Pirms dažām nedēļām vēl mēra pienākumu izpildītājs panorāmas kolēģiem pauda, ka bezdeficīta budžetu nav iespējams pieņemt. Tāds projekts gan tika sagatavots, bet koalīcija toreiz to neatbalstīja. Tad sekoja šis paziņojums par atlaišanu, un kas ir ļoti būtiski, arī šis tik ieskicēts šis plāns nerīkot ārkārtas vēlēšanas, bet gan iecelt administratoru, kas nostrādātu līdz nākamajām kārtējām vēlēšanām. Un tad jau pēkšņi bija paziņojums, ka doma nekad nav gribējusi pašatlaisties, un tagad ir arī pieņemts budžets, ir ievēlēts mērs. Burovu kungs, jūs iepriekš atbalstījāt Rēzeknes domas atlaišanu. Šodienas lēmumi ir kaut kā mainījuši jūsu viedokli? Pirmkārt, es gribu pateikt, ka jums ir absolūta taisnība par to, kā sanāk, ka viņi pieņem budžetu, norēģējot uz paziņojumiem par domas atlaišanu un uz to, ka nākamais vēlēšanas būs pēc gada un 3 mēnešiem kopā ar visam pašvaldību vēlēšanām Latvijā. Tas ir pirmais. Nākamais. Protams, es zinu, ka šobrīd valsts, konkrēti VARAM ministrija, gatavo dokumenti par Rēzeknes domas atlaišanu. Es domāju, ka martā viņi var parādīties, esmu pārliecināts, ka martā viņiem jābūt gataviem un pieņemtiem ministru kabinetu, un pēc tam sākam skatīt Saeimā. Pats galvenais nosacījums, viņam vajadzētu būt labi juridiski sagatavotiem un labai juridiskai motivācijai, ko šobrīd VARAM darbinieki gatavo. Bet jūs paši ieskatā šodienas lēmumu neko nav mainījuši. Rēzeknes doma tāpat ir jāatlaiž ar pieņemtu budžetu, ar ievēlēt mēru. Nu, paskatieties, ja viņi zaudē 5 miljoni. 5 miljoniem, kas bija piešķirta ar ministru kabineta lēmumu, ir derīguma termiņš 21. februāris. Viņi to ļoti labi informēti, to neizmantoja. Šobrīd tie 5 miljoni nav. Ja? Nav arī vairākas lietas. Ja? Nu, tāpēc faktiski par šo laiku, cik ar viņiem diskutē valsts, viņi tikai vairoja savi parādi. Tagad parāds būvniekiem par to saucamo spēju ir maksimālais 8%, 10% no līguma summas. Tas ir 800 000. Es saprotu, jūs sakāt, jā, ka Kaminska kungs, Rēzekne ir pašvaldības savienības biedrs. Jūsuprāt, lēmums arī pēc šodienas lēmumiem iet uz Rēzeknes domas atlaišanu ir pamatots? Bija laiks, kad Rēzeknes doma nebija lemtspējīga, ko viņa arī pierādīja. Un šeit likums nosaka, ka tādos gadījumos doma ir jāatlaiž. Šobrīd Rēzeknes doma šodien ir pievienojusies tām 42 pašvaldībām, apstiprinājusi budžetu, ievēlējusi domas priekšsēdētāju un parādījusi, ka viņi ir lemtspējīgi. Protams, tas uzliek pilnīgi savādāku skatījumu, acīm redzot atbildību gan Burovu komisijai, gan Saeimai. Nu, tad skatīsimies, kā būs. Bet doma ir lemtspējīga, doma šodien to pierādīja. Jūs šobrīd teikt, ka tur vēl nav tādas pilnīgas pārliecības par juridisko pamatu šobrīd atlaist domu? Nu, tās informācijas, jā, kas man pāris stundu laikā tagad ir, es saku, ka doma ir lemtspējīga. Jo kādēļ šo jautāju arī Berziņskunds vēl pirms šī lēmuma paziņošanas pati teica, ka budžeta nepieņemšana kā tāda vēl īsti nav nemaz pamats domi atlaist, bet tad viņa aizgāja uz koalīcijas sadarbības sanāksmi, kur šķiet jūs arī bijāt klāt, un pateica, ka doma tiks atlaista. Vai ir pārliecība par to, ka tie varam juristi, ko jūs šobrīd minējāt, ka viņi to juridisko pamatu tiešām atradīs? Aneta, es jums pateikšu, es pats faktiski no savas ādas izjūtu to atlaišanu, Rīgas domas atlaišanu. Es ļoti negribu, lai tas ir absolūti politiskais lēmums. Viņam vajadzētu būt juridiskam pamatojumam. Nu, citādi to apstrīdēs tiesā veiksmīgi. Protams, jā. Tādēļ es arī jautāju par juridisko pamatu. Apstrīdēt tiesā var jebko, bet vārds veiksmīgi šeit, protams, ir ļoti būtiski. Nevajadzētu zaudēt šo. Tāpēc mēs gaidām, es kā komisijas vadītājs gaidu šo likuma projektu. Redzēsim, kāda būs pozīcija Saeimas juridiskai birojam. Un ja ir juridiskam birojam būs šaubas par šo, nu, tad es neesmu pārliecināts, ka mēs būsim gatavi viņu virzīt uzreiz. Tāpēc šobrīd bez kaut kādam emocijam galvenais tā juridiska motivācija. Tātad akmenī ieciršķis šis lēmums vēl nav? Viņu gatavo šobrīd, un šobrīd nav nekādas izmaiņas, ņemot vērā šodienas domas sēdē. Nē, viņu turpina varam darbinieki gatavot. Es biju pārliecināts, šobrīd es tiekos varam ministrie, un es apliecinās tam, ka viņi gatavo viņi nopietni un profesionāli. Nu, šodien jau izskanēja, ka no malas vismaz ļoti izskatās, ka tas iemesls, kāpēc Rēzeknes dome ir sasparojusies, bija šī valdības apņēmība virzīt likuma izmaiņas, lai Rēzeknē nenotiktu ārkārtas vēlēšanas, bet pagaidu administrācija varētu nostrādāt ilgāk nekā to paredz likums līdz kārtējām vēlēšanām 25. gadā. Un tad, attiecīgi, tikko atlaistie politiķi nevarētu uzreiz atgriezties domē. Vai jūs redzat pamatojumu šādām likuma izmaiņām tieši šīs vienas pašvaldības kontekstā pieņemtām? Jā, arī komisijas sēdē, kad pirmoreiz sāk skatīt vispār Rēzeknes jautājumu, es teicu jau tajā laikā, kad nedrīkst pieņemt nevienu lēmumu, kas ir vienai pašvaldībai vai vienam gadījumam. Šī gadījumā, acīm redzot, ja lēmums tāds būs pieņemts un izvērtēts, tas vairs neattieksies tikai uz vienu pašvaldību. Ja tiks pieņemts, tad, acīm redzot, tas būs uz visām pašvaldībām un turpmāk arī darbosies. Tā tam būtu jābūt. Kaminska kungam ir absolūta taisnība, tāpēc šobrīd lēmums par, likums par domes pašvaldību vēlēšanām aiziet tikai kopā, protams, paketā Rēzeknē, bet savā laikā viņš bija sagatavots speciāli Rīgai. Tur parādījās 9 mēneši. Un šeit ir jautājums, vai šis būs sagatavots speciāli Rēzeknē? Jā, tāpēc šobrīd iet runa par to, ka noņemt vispār tādi termiņi, ka tie termiņi būs noņemti, lai viņš ir, tāds var pateikt, nedodies, lai tas būtu, bet lai viņš ir universāls katrai pašvaldībai. Par to faktiski ir notiek sarunas, un faktiski doma ir tāda no juristiem, ka vajadzētu atgriezties pie iepriekšējā scenārijā, kad konkrēti mēneši nebija norādīti.